Labdien! Esmu Ventspils amatu mājas muzeja pedagoģa Marta. Šoreiz man nav iespēja jūs aicināt nodarbībām amatu mājā, tāpēc es vēršos pie jums caur šo video vēstuli. Tuvojas viena no gada skaistākajiem svētkiem – Ziemassvētki. Diemžēl arī svētku laikā cilvēki uzturās slimnīcās, lai atveseļotos. Atšķirībā no citiem gadiem, šogad slimnīcā nav atļauts ierasties apmeklētājiem. Tas nozīmē, ka tuvinieki nevar apciemot savus mīļos slimnieciņus slimnīcās. Šajos gados labdarības akcijā Radīsim gaismu paši, bērni no Ventspils skolām un bērnu dārziem tika aicināti šeit, Ventspils amatu mājā, lai mēs visi kopā rakstītu vēstules vai taisītu dāvaniņas tiem Ventspils slimnīcas pacientiem, kur Ziemassvētku laiku pavada slimnīcā. Tā kā šogad mums nav iespēja šeit visiem kopā satikties, es aicinu jūs būt radošiem un rast citu iespēju, kā mēs varētu iepriecināt slimnīcas pacientus. Izvēlieties vienu no šiem uzdevumiem. Filmējiet video apsveikumus, izgatavojiet svētku kartiņas, zīmējiet zīmējumus vai veidojiet digitālus sveicienus. Šo visu apsveikumu tēma Radīsim gaismu paši. Savas gatavos darbiņus jūs atsūtīsiet man, es to visu apkopošu, izveidošu vienu mūsu kopīgu sveicienu, kuru mēs varēsim nosūtīt Ventspils slimnīcas pacientiem. Esiet radoši, dariet no sirds, jo tikai tad mums izdosies iepriecināt.